Trešdien Talas novada bērnu un jauniešu centrā notika pasākums kafija ar politiķiem. Neformāla dialoga veidā jauniešiem tika dota iespēja tikt uzklausītiem, izteikt savu viedokli, vajadzības un vēlmes. Par jauniešiem izteikt viedokli par tām lietām un ietekmēt tos politiskos lēmumus, kas ietekmē. Uz kafiju un tēju neformālā gaisotnē ieradās novada jaunieši no 8. Līdz 12. Klasei, lai kopā ar klātesošajiem 7 Talas novada deputātiem strukturēta dialoga veidā kopā lemtu par to, kā jauniešus vairāk iesaistīt politisko lēmumu risināšanā. Uz pasākumu tika aicināti jaunieši politiskie spēki, pašvaldību vadītāji un citi lēmumu pieņēmēji un izpildītāji. Kafija ar politiķiem ir īpaši organizēta un sagatavota pēcpusdiena, kurā pie kafijas un tējas tasēm satiekas jaunieši un lēmumu pieņēmēji, lai pārunātu kādu noteiktu tēmatu, uzklausītu viens otru viedokli un kopā radītu jaunas idejas vai meklētu risinājumus jau esošajām problēmām. Pat ļoti tādas konkrētas lietas, piemēram, Valdemāra pils vidusskolas jaunieši pirmajā diskusiju grupā, kur mēs runājam par to, kas ir jādara visos interešu izglītības, ne tikai interešu, bet tad visos izglītības procesos, kā veicināt šo pilsonisko un politisko līdzdarbošanos. Piemēram, minēja tādu konkrētu faktu, ka viņi vēlētos, lai skolas radio informē ne tikai, bet faktiski, lai atskaņo ne tikai mūziku skolas stundu starpbrīžos, bet arī, lai stāst par svarīgiem notikumiem gan novadā, gan izglītības sistēmā, gan to, kas viņus sagaida, kādas ir iespējas, tad vairāk informācijas. Un tas arī bija tas, kas ļoti izskanēja ne tikai šajā strukturētā dialoga reizē ar politiķiem, bet kas izskanēja arī jauniešu fórumā, ka informācija ir tā, kas jauniešiem trūks. Jaunieši diskusijas laikā nonāca pie šādiem ieteikumiem, secinājumiem. Lai jaunieši vairāk iesaistītos lēmumu pieņemšanā, būtu jāizprot, kā strādā pašvaldība. To varētu panākt, ja projekta nedēļās jaunieši dotos uz domi, kā arī aicinātu deputātus uz skolām. Izveidojot aplikācijas, kas būtu paredzētas tikai jauniešiem, varētu veicināt jauniešu politisko līdzdalību, aplikācijā ļaujot jauniešiem lasīt par aktualitātēm, kas attiecas tieši uz viņiem, ļaujot ievietot tajā savas idejas, par kurām citi jaunieši varētu balsot, un tās idejas, kuras sasniegtu noteiktu balsu skaitu, tiktu iesniegtas deputātu izskatīšanai un iespējams atbalstīšanai. Lai veicinātu uzticību un sapratni starp jauniešiem un lēmumu pieņēmējiem, varētu organizēt regulāras tikšanās, kuras notiktu neformālā gaisotnē, reizi 3 mēnešos. Tajās deputāti jauniešiem varētu izstāstīt, kāpēc neizdevās vēlamais un ko tā vietā izdevās izdarīt. Tāpat jaunieši varētu izteikt arī savas domas par sevi aktuāliem jautājumiem, problēmām un iespējām. Un vēl viena tāda laba lieta, kas izskanēja un par ko mēs noteikti domāsim, ka patiesībā jaunieši runāja par to, ka viņiem trūkst informācijas un viņi vispār nezin, kā lēmumi tiek pieņemti un ka viņiem trūkst izpratnes par politiķu darbu un par procesiem, kā tas viss notiek, jo it kā stundās ir šīs te mācības stundas. Bet viens ir tas, ka tev teorētiski izstāst, bet otrs ir pavisam kaut kas cits, ir tas, ka tu vari praktiski aprunāties, uzdot jautājumus un sagaidīt atbildes. Un tad vienā darba grupā mēs runājam par to, ka varbūt jauniešiem būtu interesanti. Es nezinu, vai tās ir ēndienas, tas varbūt nav tāds klasiskā izpratnē ēndiena, kad tu vienkārši esi dienu kopā ar kādu cilvēku, bet ka tas varētu būt, piemēram, kāds projekts vai process, kurā jaunietis redz no idejas līdz gala rezultātam, kā mēs varam sasniegt mērķus, ka tas, un patiesībā tas jaunieši ļoti uzrunā, un tas viņiem likās interesanti. Arī Talas novadomas priekšsēdētāja vietnīca Sandra Petersona no diskusijas ieguva lielāku sapratni par to, ko jaunieši domā, ko viņi vēlas un kādas ir viņu intereses. Tāda liela atziņa, kas man bija no šīta pasākuma, ka mēs ļoti daudz strādājam ar skolu pašpārvaldēm, ar jauniešu iniciatīvu centriem, bet tie varbūt ir jaunieši vecumā, tajā vecumā, kas ir skolu jaunatne, bet man ļoti gribētos, ka mēs savu darbu jomu paplašinātu un strādātu arī ar jauniešiem, kas ir studenti, kas atbrauc pie mums mājās sestdienās, svētdienās, kas ir vasarās, brīvlaikos, jo es domāju, ka tās zināšanas un pieredze un arī doma apmaiņa, kas ir jau tajā līmenī, ka tā arī ir ļoti svarīga. Un ir jāsaka tā, ka tas ir tas, kas varbūt mums
tā kā mazliet pietrūkst un pie kā mums ir noteikti jāstrādā. Kafija ar politiķiem notiek visā Latvijā. Tās organizē Latvijas jaunatnes padome sadarbībā ar diskusiju koordinatoru Kurzemes reģionā biedrību Next. Kristīna Freimane, Terēze Matisone, Ģirds Krenevits, Talsu televīzija.